Saskaņā ar pēdējiem SKDS reitingiem, kas publicēti jūnija sākumā, Eiropas parlamenta vēlēšanu līderpozīcijās stabili turās Nacionālā apvienība. Šobrīd tā ir divi mandāti Eiropas parlamentā, bet ambīcija šo skaitli palielināt. Es tiešām domāju, ka mēs būsim pilnīgi noteikti ar tiem pašiem diviem mandātiem, kas mums bija, tad vienbrīd nebija un atkal ir. Un es domāju, ka mēs kā jau teicām, cīnāmies par trīs mandātiem, nu, ceram ļoti, ka vēlētāji mums tā arī novērtēs. Dažādu skandālu plosītā jaunā vienotība turas otrajā vietā. Politiskā spēka saraksta līderi izredzes prognozēt atturējās, bet drošāk par to runāja ministru prezidente. Skaidrs, ka tas labākais rezultāts būtu, ja būtu divas vietas, bet es arī saprotu, ka ņemot vērā to, cik daudz Latvijā šobrīd partijas piedalās, iespējams, arī varētu būt viena vieta. Es jebkurā gadījumā priecāšos par jebkuru rezultātu. Trešajā vietā esošā saskaņa no prognozēm atturējās. Ne, nu, ko tur jau prognozēt attiecīgi? Ne, šīs vēlēšanas ir divanais, tā zina, ka exit polu nav. Pa nakti balses neskaitīs, līdz ar to tradicionālais formats, kad visi jau diviem nakti zina, kas ir noticis vai no rīta, tad arī nebūs. Visi gaidīs vēl divas dienas, bet nu, ko tur tagad prognozēt? 5% barjeru varētu pārvarēt arī partijas Latvija pirmajā vietā, Latvijas attīstībai un apvienotais saraksts. Bet progresīvie noslīdējuši zem šīs robežas. Mēs neesam slēpuši, ka mēs ejam uz divām vietām. Pilnīgi noteikti mēs ceram un zinām, ka mums būs viena vieta, bet mērķis ir divas vietas. Mēs jau no paša sākuma gājām uz diviem mandātiem, vienlaikus saprotot arī to, ka, lai tas notiktu, ir veselai virknei zvaigžņu jāsastājas pareizajās vietās. Bet tas ir tas, uz ko mēs esam gājuši, un tas ir arī tas mūsu ambīcija joprojām. Kā liecina tas pats SKDS, tad vienam mandātam vajadzētu būt, protams, tā mazā aktivitāte, kāda vismaz šobrīd rādās, var dažādus brīnumus rezultātos ienest. Katra partija vienmēr liek augstāko mērķi, un es neslēpšu, ka mums bija mērķi divas vietas, bet ja kurš rezultāts, kurš būs, došiem mēs vienalga būsim priecīgi, jo mēs šajā kampaņā esam sevi labi parādījuši. Un skaidrs, ka šī mums ir tāda arī starta kampaņa arī nākamajām visām kampaņām. Nu, protams, ka ļoti ceram, ka mēs būsim beidzot pārstāvēt Eiropas parlamentā. Uz vismaz vienu mandātu cer vēl deviņas partijas. Kura cerības piepildīsies, bet kuri paliks zem svītras, to uzzināsim pirmdienas rītā. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Māris Jurgensons un Aigars Koļevskis, Latvijas televīzija.